Saules enerģijas kolektori uz daudz stāvu namiem. PPU vēlas vadot Latviju, izveidot tādu regulējumu un nodokļu vidi, ka uz māju jumtiem maksimāli lielā daudzumā tiek uzstādīti saules enerģijas ieguves paneļi. Marksistiski, ļeņinistiski, aivariskais, neformālais okupācijas režīms līdz šim ir radījis caur likumdošanu vidi, ka nav izdevīgi uz māju jumtiem uzstādīt saules paneļus, jo režīma fokus vienkārši bija uz Latvijas valsts izzagšanu ekstrēmi lielā apmērā. Kaut arī tieši rūdīto PSKP pabiru maskētais kriminālais grupējums ZZS sastāv no Latvijas zaļās partijas, kura ir it kā par vides aizsardzību un dabas saudzēšanu, likuma teksti un regulējumi par labu saules paneļu uzstādīšanai uz savādāk neizmantotiem māju jumtiem nav pieņemti, jo schēmošana un Latvijas izzagšana paņēma pārāk daudz laika un enerģijas. Šīs programmas attīstības virziens ilgtermiņā būtu saules paneļi uz visa veida celtnēm, stāvlaukumiem, šosejām, sliedēm, veloceliņiem un ietvēm. Kamēr praktiski visas Latvijas virsmas, kuras negūst labumu no saules starojuma, nav klātas ar saules kolektoru paneļiem, PPU vēlas aizliegt kolektoru fermu izveidi uz neapbūvētas zemes kā pļavām vai laukiem. Tas ir dumji, cīnoties pret globālo uzsilšanu, apbūvēt pļavas un laukus ar saules kolektoru rindām, kamēr māju jumti un ceļi siltās dienās uzkarsē vidi, uzsūcot saules enerģiju. Papildu tam, Latvija var iekonomēt uz aizsardzību pret sniegu un lietu, ja virs ielām atrodas saules kolektori. No vienas puses sniegs pie maza vēja vienkārši neuzkritīs uz ceļa, bet gan uz saules kolektoru un attiecīgi ceļu nevajadzēs nošķūrēt. Ceļa malā novietotas automašīnas pie zema vēja nesalīs, tāpat kā velobraucēji un gājēji pārvietojoties zem saules kolektoru veidota jumta. Lietus un sniegs retāk nonākot uz brauktuves virsmas mazinās ceļa sagumu bojāšanos. Zemāks saules gaismas līmenis mazinās nezāļu augšanas aktivitāti uz ietvēm un ceļiem, kā arī gartiem. Ja praktiski visi ceļi atradīsies zem nojumes, Latvija iegūs virkni labumu. PPU iecerē ir izveidot jaunu nodokli, kuri ir jāmaksā, ja uz līdzena vai pret dienvidiem slīpa jumta nav izvietoti saules enerģijas iegūs paneļi. Slīpie jumti uz dienvidiem tiktu ieskaitīti ar 42 grādu toleranci gan rietumu, gan austrumu virzienā, un attiecīgi arī slīpi jumti, kuri nebūtu precīzi orientēti uz dienvidiem, tiktu iekļauti. Papildus PPU iecere ir izveidot internetu vietni, kur jumtu īpašnieki, kuri negrib maksāt šo nodokli, var atrast investors, kuri grib kaut kur uzstādīt saules enerģijas ieguves paneļus. Kā saules enerģijas ieguves paneļi tiktu uzskatīti gan tādi, kas tiek izmantoti elektrības ieguvei, gan tādi, kuri silda ūdeni ar saules siltuma palīdzību. Regulējums status spēkā vairākās pakāpēs, un no pakāpes uz pakāpi tiktu paaugstināti nodokļu pamata likumi. Līdzeni daudzstāvu māju jumti tiktu aplikti jau no pirmās pakāpes. Otrajā pakāpē tiktu iekļauti slīpi daudzstāvu māju jumti, kur ir slīpi pret dienvidiem. Uz jumtu, kurš ir pa piemēru 360 grādu apļu sistēmā par 42 grādiem uz austrumiem, no dienvidiem nodoklis atteiktos, bet uz jumtu ar 42,1 grādu atkal nē. To, uz kuru punktu āda jumts, var noteikt jumta apakšējai malai 90 grādu leņķī pieliekot līniju. Un tad skatoties, uz kurieni šī līnija rāda. Trešā pakāpe sēdos spēkā arī savrupmājām. Atkarībā no mājas
stāvu daudzuma nodoklis tiktu izreikināts, ņemot talkā nodokļu pamata likmi. Jumti, kuri jau mājas sākotnējā projektā ir ierīkoti tā, lai cilvēki tur atpūstos un dzīvotos, tāpat kā jumti, kuri uz dienvidu pusi ir aizsegti no lieliem kokiem vai citiem namiem, varētu saņemt speciālas atļaujas, kas atbrīvot no nodokļa. Viena stāva nami nav izteikti fokus no šī likuma projektētajām izmaiņām, un attiecīgi pamata likme sarēķināta kopā ar vienu stāvu izrādītos samērā maz un radītu tikai salīdzinot ar augstceltnēm nelielu motivāciju uzstādīt attiecīgos saules paneļus uz jumta. Šāds solis ir izteikti dzīvdomīgi PPU politiskās ideoloģijas implementācija, jo vislielākais spiediens uz jumta salikt saules paneļus būtu īpaši augstām mājām ar liftiem. Saules enerģijas ieguva uz mājas jumta vismaz dienas gaišajā laikā ļautu mājas liftiem darboties pat tad, ja elektrības padeve caur vadiem namām tiktu pārtraukta. Pie tam mājas ar daudziem stāviem parasti ir tās vietas, kur tiek patērēta gan daudz elektrība, gan daudz siltie ūdeņi. Regulējuma rezultātā stiprinot saules enerģijas ieguvu uz jumtiem, enerģijas ieguves vieta un patērētājs būtu ļoti tuvu, kas mazinātu enerģijas piegādes infrastruktūras noslodzi. Valsts varētu nopelnīt, aizņemoties naudu par zemiem procentiem un izmantot šo naudu, lai izveidotu saules paneļu fondu. Šis fonds tad pa augstākiem procentiem aizdotu kredītus daudzu īpašnieku namu kolektīviem, kuri negrib maksāt nodokli, bet kuriem nav daudz kapitāla. Šis fonds attiecīgi būtu tēmats uz faktiski visām daudzstāvu dzīvokļu mājām. Pie tam PPU gribētu ievilināt šajos namos dzīvojošos zemākos komunālajos izdevumos ilgtermiņā, jo pēc saules paneļu uzstādīšanai paredzētā aizdevuma atdošanas sāktos burvīgas periods, kad nama iemītnieki varētu priecāties par zemākiem elektrības un jeb vai siltā ūdens rēķiniem. Valstī šādi aizdevumi būtu arī stabili tāpēc, jo paši dzīvokļi varētu tikt ieķīlāti un tad ar grāmatvedības trikiem tikt uzskaitīti kā reāls vērtības, kas stāv pretī valsts parādam, kas radītu drošu sajūtu tiem investoriem, kuri valstī aizdotu naudu.